Labvakar, mīļie Latvijas cilvēki! Ir pienācis mirklis pirms kā jauna, pirms jauniem mērķiem un jauniem darbiem, pirms jauniem sapņiem. Ar prātu jau mēs saprotam, ka dzīve var mainīt jebkurā dienā, tomēr sirds atskatās uz pērnu apņemšanos, vai ir izdevies. Cits cerējis vairāk rūpēties par sevi, bet sanācis nogurt vairāk nekā jebkad. Cits savukārt cerējis gatavot jaunas ēdienas, bet sanākuši vien tie paši trīs mūžīgie. Kāds savukārt cerēs biežāk tikties ar tuvajiem. Bet mūžīgais, nu, tad kādreiz noteikti saskriesmies. Jau kļūst par joku. Bet patiesību sakot, tās ir labas ziņas. Tas nozīmē, ka šogad nav jādomā nekas jauns. Vecā gada cerības var pārnest uz jauno gadu. Tikai šoreiz, lai no cerībām dzimst mērķi, un lai no mērķa dzimst atbildība, jo neviens cits jau mūsu dzīves nepadarīs ne gaišākas, ne skaistākas. Mūsu laime ir mūsu atbildība, un būt pašiem savas dzīves noteicējiem ir ļoti liela laime. Dargie Latvijas cilvēki, mums katram ir uzticēta šīs dienas Latvija. Tā ir kaut kas lielāks un skaistāks par dāvanu zem svētku eglītes. Gadumī paies, svētku čalis pierims. Un mums katram, ar savu attieksmi, ar savu atbildību, ir jādara viss, lai mūsu Latvija taptu drošāka un skaistāka. Esmu apņēmības pilns kopā ar jums visiem. Nākamgad celt mūsu labāko valsti pasaulē. Mūsu Latviju. Un mums tas izdosies. Es vēlu, lai ikdienišķas neiedzības mūs katru mudinātu domāt, kā tieši es varu kaut ko uzlabot. Vēlu, lai ar kaimiņu, kurš neciešam trokšņo, jūs atrastu, par ko cīnīties kopā. Kopā sanestu malku tai jaukajai kundzei, kura pati nekad nelūgs palīdzību. Un kopā apēst pīrādziņas, kuri šogad sacapušies pārāk daudz, daudz par daudz. Vēlu, lai uz citiem mēs neskatītos caur pieri, bet gan gaišām acīm un atvērtu sirdi. Mīļa draugi, daž šovakar uzvilc skošākās rotas un dejos, plosīsies, smiesies ar visiem, kuru satiks. Cits jaungadu sagaida darbā, lai mēs visi būtu pasargāti, izklaidēti, pēduši, un aprūpēti. Liela daļa bauda svētku vakariņas ģimenes lokā. Un esmu gatavs sadarēt, ka puse šīs runas nedzird, jo bērns miekli un klaigas ir skaļāks un svarīgāks. Un tā ir labi. Tā ir pat ļoti labi. Daudz jauno gadu sagaida vienatnē mājās. Dažs tāpēc, ka tieši tā grib, bet dažs tāpēc, ka tā ir sanācis. Domāsim viens par otru. Pieskatīsim viens otru un rūpēsimies par tiem, kas nav mēs, bet ir mūsējie. Darīsim to ikdien. Nemeklēsim atšķirīgo, tā mums ir gan. Bet kā pašsaprotam, uztversim labu vārdu, smaidu un uzmundrinājumu. Un nebaidīsimies sapņot, darīt, kļūdīties un atkal darīt. Katrs savā Latvijā. Lai ikvienam veselības, saticības, un skaista mirkļa piepildīts 2024. Gads.